Septembra dienas. Daži iemesli, kāpēc tev vajadzētu šajā rudenī pastaigāties. Pirmkārt, pastaigas tev palīdzēs palēnināt tavu dienas ritmu un novērtēt skaistumu, kas ir apkārt tev. Plus, tas ir lielisks veids, kā savienoties ar dabu un rudens smaržu, kas ir gaisā. Pastaigas var samazināt sirdsslimību, insulta riskus, pazemināt asinsspiedienu un ietekmēt citas lietas. Tu vari atklāt jaunas takas vai parkus, par kuriem tu nezināji, ka tādi eksistē, vai no jauna atklāt pilnīgi citā gaismā vecās, bet iemīļotās vietas. Tas ir lielisks veids, kā salauzt savu rutīnu un piedzīvot kaut ko jaunu. Treškārt, pastaigas rudenī var būt lielisks veids, kā palikt aktīvam un uzturēt savu veselību. Lapu izmaiņas, krītošo lapu čabūņu zem pēdām var palīdzēt kļūt vairāk apzinīgam tagadnes momentā. Tas varētu būt īpaši svarīgi tiem, kam jau ir virs 40. Thank you.